vispār vasaras pirmā puse ir laiks, kad dārzā un uz lauka nezāles kuplot kuplo. Tāpēc ļoti svarīgi ir saprast, ko ar tām darīt, kādus instrumentus izmantot to likvidēšanai, jo situācijas mēdz būt ļoti, ļoti dažādas atkarībā no vietas un izvēlētajiem augiem. Kad jūs iet veikalā, es domāju tāpat kā man, arī jums bieži nācies saskarties ar to, ka jūs vienkārši apjūgat. Man vajag kapli, bet kādu kapli? Īsāku, garāku, vai tādu, kur ir arī klāta, ka tāds grābeklīts, vai tādu, kurā nekā nav klāta. Ko tad īsti pirkt? Tas ir galvenais jautājums. Jā, protams, jūs varat nopirkt vienu kapli, vienu lāpstiņu, un ar to arī pietiks. Tomēr es gribētu pastāstīt, kā daru es savā dārzā un kādus instrumentus izmantoju. Ir pienācis vakars un laiks paravēt. Šodien bija ļoti karsta diena un īsti pa dienas vidu ravēt nebija iespējams. Bet tagad parādījās viegla vēsmiņa un ķersimies pie ravēšanas. Gribu pastāstīt par to, kādu instrumentu izvēlēties kādām nezālēm. Jo, lai arī šķiet, ka pietiek ar kapli un jāiet tik ravēt, vajag tik darīt, tomēr, tad, kad jums tās ravēšanas kļūst arvien vairāk, jūs saprotat, ka instrumenti ļoti palīdz. Ja instruments ir izvēlēts atbilstoši, tas uzlabo gan darba ātrumu, gan arī padara darbiņu vieglāku. Te jūs redzat manus instrumentus, un tūdaļ parādīšu, kā katru no tiem lietoju. Šis te garais kaplis ļoti labi palīdz kartupeļu vagām, jo viņi principā var ļoti labi apcirst mazas nezāles, un tas iet diezgan ātri. Tāpat es to izmantoju arī taciņām. Tātad faktiski, ko viņš dara, viņš apcērt nezāles. Protams, jāpieliek diezgan liels spēks, bet taciņas var iztīrīt. Un tad, kad taciņas ir iztīrītas, tad viņas var nomulčēt ar sienu vai zāli, un nezāļu būs mazāk. Tāpat ar lielo kapli var, protams, arī starp kartupeļiem te tā rušināt, nebaidoties tos traucēt, ja vien augi ir izstādīti pietiekami tālu viens no otra. Man šajā kaplī patīk, pirmkārt, ka nav jāpieliecas, lai kaplētu. Jūs varat darboties, nepieliecoties, nebojājot mūžu. Faktiski tāds mazās nezālītes izkaltīs, viņas pat nav jāsavāc, un šis kaplis izceļ arī tādas lielākas nezāles vai nocērtās. Mans jaunākais iegūms ir šāds te rušinājošs kaplītis, kur ļoti ērti, viņš nav pārāk dziļš, jūs redzat, tie kaut kā 3 cm, cik viņš iet augsnē, vai 2,5. Viņu ļoti labi var izmantot tās augtajām vasaras nezālēm. Redzat, šeit man ir sastādīti burkāni sasēti, kuri ir pilnībā aizauguši tā, ka viņus redzēt nevar. Un tātad šis ir tāds maksimāli saudzējošs rīks, ar kuru var tikt visur klāt, gan šādā virzienā starp augiem, kas ir piestādīti pietiekami tuvu blakus, un tikt galā ar nezālēm, kas aug starp augiem, kurus jūs gribat saglabāt. Tāpat viņš arī ļoti labi uzrušina augsni, tā kā domāju, ka šo, lai arī pirku tieši šīm te dobēm, es izmantošu daudz. Man patīk, ka viņš netraumē augus. Jo, piemēram, hortenzijas, kam ir tūs augsnē, augsnes virskārtai sakņu sistēma, mēslojot, bieži var traumēt, ja pārāk dziļu kapli izmanto augsnes rušināšanai. Es domāju, ka šeit vienkārši ideāli starp rindām, kas man ir šeit 2, pilnīgi redzat tās nezālīt tā izgrābjas ārā ar visām saknītēm. Ļoti labs instruments. Protams, var jau vienkārši raut ar rokām, bet tad viņas diezgan bieži šādi notrūkst. Tāpēc labāk ir tomēr izmantot instrumentu un pēc tam izcelt. Tāds ļoti
jauks kaplītis, ko esmu iegādājusies īpaši šim te gadījumam, kad es esmu sasējusi burkānus un arī tā kā divās rindās. Arī loki man ir sastādīti līdzīgi, un šeit ar šo te mazo rušeklīti, kā es viņu tagad jau drēvēju, var ļoti labi, netraumējot kultūra augus, aprušināt tiem apkārt. Arī gadījumos, kad jums vajag vienkārši aprušināt augus, piemēram, kāpostus regulāri jāaprušina, ja? Lai viņiem sakņu sistēma veidotos stiprāk, augstāk, arī var izmantot šo te rušeklīti. Jā. Taciņām tas nebūs īsti piemērots, tad katrai nezālei un katrai vietai cits rīks. Vasaras nezālēm tāds, kas mazāk iet augsnē, dziļāk saknīgs, ja jādabū ārā, izmantojam dziļāku kaplīti. Tāpat ar šo te var ļoti labi sagrābt tās jau izravētās nezāles, ja ir tāda nepieciešama. Bet faktiski jau viņš ir tāds mini grābeklis. Arī gadījumos, kad jums ir tikko iznākuši augi, kā tas ir šeit, šīs te rušeklītes ļoti labi tiek galā. Tad jūs varat pieiet pie tuvu pie auga un netraumēt pārāk viņa sakņu sistēmu, bet veikt šādu te uzirdināšanu, kas visiem augiem ļoti patīk. To mēdz pat saukt par tādu sauso apliešanu, jo uzrušināšana palīdz skābeklim piekļūt pie saknītēm un augi ātrāk attīstīsies un izaugs. Un pie reizes arī mazās nezālītes tiek izrautas. Arī šeit, kur man ir sastādīti puravi, izmantošu šo mazo urķīti, jo puraviem ļoti patīk, ka viņus aprušina, ka viņiem pierušina pie stublājiem klāt zemi. Un redzat, viņš ir tik maziņš, ka ar viņu ļoti ērti var arī netraumējot citus augus, tieši tātad pašus puraviņus, tikt klāt apiet apkārt katram puravam. Diezgan bieži izmantoju arī šo te kaplīti, kuram vienā pusē ir tāds cērtams rīks un otrā uzrušināts. To es izmantoju parasti brīžos, kad gribu nezāli nevis nocirst, bet tā kā izraut ar visu sakni. Tāpat arī viņš ļoti labi noder starp augiem. Šis brīnišķīgi tiek galā ar nelielām nezālēm, kuras nenoplīst, tad faktiski veic to pašu funkciju, ko lielais kaplis, tikai te ir jāpieliec, jo viņš nav pārāk garš. Šo gan var pievietot arī garēm kātam, jo, kā jūs pamanījāt, visi mani instrumenti ir līdzīgi. Tie ir no sērijas, kad tos var savietot ar dažādu kātu garumu, vai vienkārši atskrūvēt šo te skrūvīti. Bet ir nezāles, kā piemēram šī, kuru jūs nemaz tik viegli ārā nedabūsiet. Lai tiktu galā ar šādu nezāli, vislabāk izmantot šādu mazu kultivātoru tipu ravētāju, kur jūs pagriežat, un tas nozīmē, ka viņš izrauj visu to sakņu. Jo šai te zālē, protams, sakņu sistēma, kā jūs zinat, ir ļoti īpatnēja. Viņa ir gara, un no katras vietas, kur jūs viņu nolauzīsiet, atkal izaugs jauns šāds te kumšķītis. Man šī nezāle, diemžēl, diezgan bieži
ir sastopama, tāpēc parasti es pārēju pāri visām tām vietām, kur aug tieši šī nezāle. Un pēc tam jau lietoju uz garo kapli vai kādus citus vēl līdzekļus. Redziet, kas notiek, ja šo te zāli laicīgi neizravē. Viņa pārņem ļoti ātri lielas platības un ieaug man kā postos 1, 2. Tad vispirms uzdušinam un tad velkam ārā. Un izvilksiet skaisti lielus tādus garus gabalus ar sakni. Kārtīgāk paršinot, jūs viņu arī nenorausiet, bet tiešām izvilksiet šādu. Ziniet, kā viņi veidojas pie katra, ik pa kādiem 5 centimetriem ir jaunās saknītes un atkal būs jauns stiebriņš. Kultivatoru tipa šāds te nezāļu ravētājs. Te būs labākā izvēle. Šo te vērķīti es pamatā izmantoju nezālēm, kam ir gara, dziļa sakņu sistēma. Piemēram, kā pienenes. Vienkārši ieguram, paceļam un pēc tam nezāle iznāk ar visu sakni. Īstenībā strādā ļoti labi un to es ļoti bieži arī izmantoju. Tad visa saknīte tiek izcelta. Viss, ko varēju izravēt, lietojot jauno mazo kaplīti, ir izravēts. Tagad ņemšu lielo kapli un mēģināšu izpildīt visas tās taciņas. Parādīšu arī rezultātu. Pēc te es esmu izravējis arī visas būravas ar mazo kaplīti. Brīnišķīgi vietas, burkāns. Atliek tikai tikt galā ar tām taciņām un darbiņš būs padarīts. Ko? Tas arī viss. Ceru, ka šis video jums noderēja. Spiediet laiku, abonējiet kanālu Sapņu fazenda, jo te būs vienmēr daudz kā interesanta un ir jau atrodami daudz interesantu video par aktuālām tēmām. Izvēlieties īstos instrumentus un ķeraties klāt nezālēm. Uz tikšanos!